Kandavas vidusskolas stadionā šodien lidoja šķēpi. Dažādās vecuma grupās par Jāņa Lūša balvu sacentās gan uzlacošās zvaigznes, gan tie, kuri tikai nesen sākuši trenēties šķēpmešanā. Pirmoreiz balvas izcīņa godinot leģendāro šķēpmetēju notika 1976. Gadā, kad Jānis Lūsis beidza aktīvās sporta gaitas. Plašāk TV Spektrs. Kandavas vidusskolas stadionā šodien goda vietu ieņem leģendārā šķēpmetēja Jāņa Lūša balva, par kuru 9 vecuma grupās cīnīsies ap 500 šķēpmetēju. Pirmie roku iemēģina 2002. 2003. Gadā dzimušie puikas, un šeit labākais rezultāts 29,66 metri ir kandavniekam Jurģim Grīgam, tomēr puisis nav īsti apmierināts. Nu, mans labākais rezultāts ir 32, apmēram kaut kur metri, un es nodarbojos ar šķēpmešiem apmēram 2-3 gadus. Kas tad šodien pietrūka, lai sasniegtu savu personīgo rekordu? Nezinu, varbūt, ka vajadzēja vairāk vēl patrenēties, kaut kā tā. Neiztrukstoši šajās sacensībās piedalās arī pats Jānis Lūsis, kur kontā ir visu kalumu olimpiskās medaļas. Šķēpu gan viņš vairs nemet, bet savu padomu jaunajām zvaigznēm neatsaka. Nu, lielākoties jau arī dar. Ir dažs atšķirīgs niansītes tur, protams, tas, ka tie šķēpi ir atšķirīgi no tā, kāda viņi bija iepriekš un kāda ir tagad, bet lielākoties jau tās galvenās kustības ir viens un tās pašas. Kas ir pats svarīgākais, lai būtu labs šķēpi? Galva. Visticamāk, nu galva, jā, tur, lai prāts būtu skaidrs, lai saprast to, kas jādara, jo jādomā ļoti daudz ir. Šķēpmešana Latvijā jau visen bijusi sporta karaliene vieglatlētkā, un šādas sacensības jaunajiem sportistiem ir gan laba pieredze un treniņš, gan iespēja vaigā redzēt medaļniekus, gan tikt pamanītiem pašiem. Tas ir tas, ko mēs darām, ja? Lai mūsu jaunajiem šķēpmetiem būtu ne tikai viena sacensība. Mēs jau sākam pavasarī zonālie starti, tad notiek Mankaus izcīņa, notiek Kūlus balvas izcīņa Ventspilī, un notiek šeit Kandavā Mans balvas izcīņa. Tā kā sanāk, kad mums ir kāds 4-5 sacensības priekš šiem jaunajiem šķēpmetējiem. Jāņa Lūša piemiņas balvas izcīņa pirmoreiz Kandavā notika 1976. Gadā. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.